Tu esi arī teicis, ka tavuprāt sievietes ir daudz racionālākas nekā vīrieši. Ja vīrieši ilgi paliek vēl tāda tā kā puikas. Jā, tas un, tā, infantīlisms. Tad sieviete ir tā, kas tur to vīrieti. Tā ir. Tā ir? Jo, jo, jo. Nu, tāpēc arī grūtāk sievietes, man liekas, arī ir sasmīdināt. Es lasīju vienu epizodu vienā tieši romānā arī. Tur kolosāli tas bija raksturots, ka sievietes... Tas ir kaut kāds par Indiju bija romāns laikam. Vai ne, tas pats Salmans Rūždī, viens no viņa romāniem, kā sievietes sēž virtuvē, runā par savām nopietnajām lietām, par bērniem un uzturu, un taisa savus, jauta savus čatnības vai tās mērces, un taisa, un blakus istabā ik pa laicinām atskan, kur vīri sanākuši kopā, kaut ko apspriež, un dzeni joks stāst viens otram anekdotes, un viņas ir tādu mazliet tādu mātišķu skatienu un pavēršās uz to istabu. Nu jā, nu tādi, tā viņi ir. Nekad viņi nepieaugs, nekad. Un rīvē tālāk savus burkānus. Tā kā, nu, sievietes ir, viņas ir, viņas, ar viņām ir grūtāk varbūt strādāt kā humoristam, jā? Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.